Mammai bija dzīves biedrs, un es ļoti labi atceros to baltmaizi, kad es griezu un griezu to doktoru desu uz galdu. Man no muguras pienāca tas tobrīdējais dzīves biedrs, nu, krietni bija iedzēris, viņš pienāca, paņēma nāzi, pielika man pie rīklas 8-gadīgam bērnam. Un ar jautājumu tu zini, kā galina cilvēkus. Mana bērnība ir bijusi tāda, es teiktu, es varētu iedalīt viņu trijos etapos. Pirmā bērnības daļa bija, nu, teiksim, līdz 7-8 gadiem. Viņu es atceros tādu ļoti foršu, jauku un tāpat laikā arī diezgan pilnu ar mīlestību, bet neskatoties uz to, kad jau 2 gados es no mūsu ģimenes aizgāju tēvs, un visu šo periodu esmu audzis bez tēva. Un runājot par otro dzīves bērnības periodu, šis brīdis bija viens no tādiem, kuru, kas man deva to īsto rakstura sajūtu, iemācīja daudzas lietas, jo otrajā dzīves periodā tie bija 7-8 gadi, kad mammai bija dzīves biedrs, kurš it kā likās bija normāls un nekas nedeva nekādas pazīmes, ka tā mana dzīve pagriezīsies pa 180 grādiem. Un tam cilvēkam ļoti patika alkohols, tam cilvēkam patika ļoti kazino. Un bija brīži, kad tu atnāci mājās un no skolas un tu baidies vienkārši atnākt mājās, jo tu zini, ka tu ienākot mājās, tā varēja būt ziema, visi logi varēja būt mājās vaļā, jo ir viss piepīpēts, piesmēķēts un mājās ir augsti. Tu ieraugi to cilvēku, kuram ir sarkans acis, viņš ir 1,90 m, viņš ir, nu, piedzēries un viss, ko tu ieeji virtuvē, redzi uz tava galda, kur tu vienmēr esi ēdis un tur ir pilns ar smēķiem un viņš ir viss melns. Un tas brīdis ir bijis tāds, kad ir bijuši brīži, kad nācās doties prom ar mammu un nakts vidū projām, jo cilvēks ir nestabils savā psihikā, savās darbībās. Un tajā brīdī tu jau esi bērns, tu jau nesaproti to, tu jau vienkārši mēģini par kaut ko priecāties, bet tāpat laikā tu saproti, ka tev ir bail, tu esi savā istabā, tu dzirdi, kā viņš bļauj, tu neko nevar izdarīt, tu esi maz ķipars, kurš ir bez spēka. Un arī tu saproti, ka tu baidies par savu tuvāko cilvēku, par mammu, jo un tas viss periods ir bijis tik ļoti drēgnas. Un drēgnākā situācija, kas man ir bijis piedzīvota, ne tikai tas, ka tās bija negulētas naktis, kaut kāda mūzika pa naktīm. Tas nebija katru dienu, bet tas bija brīžiem 2 dienas un paiet nedēļa nav. Un tas viss periods, tu arī saproti mammu, kuras strādā visu laiku smagu darbu un tu to respektē. Un, protams, ka tu ir lietas, kā piemēram ir bijis situācija, par kuru mamma tikai uzzināja pēc 17 gadiem, es viņai pateicu pāris dienas apakaļ. Tas bija brīdis, kad es atnācu uz mājām, un mums bija brīžiem periodi, kad nebija arī ko ēst. Mēs, nu, teiksim, skaitījām tos centus, lai paēst, nopirkt maizi. Un es ļoti labi atceros to baltmaizi, kad es griezu un griezu to doktoru desu uz galdu. Man no muguras pienāca tas tobrīdējais dzīves biedrs, nu, krietni bija iedzēris, viņš pienāca, paņēma nāzi, pielika man pie rīklas 8-gadīgam bērnam. Un ar jautājumu tu zini, kā galina cilvēkus. Tajā brīdī es, nu, man īsti tās sajūtas bija tik ļoti nesaprotamas, rokas bija trīcošas un
Tajā brīdī es pat neatceros, jo tajā brīdī man bija tik viss ļoti neskaidrs, tik viss ļoti tā galva, tik ļoti sāk griezties, ka es vienkārši nesapratu, kas notiek. Kaut kādos burtu vilkmēs es atbildēju, bet es arī tiku no tā vaļā, aizejot projām ar savām tām desmaizēm, bet vienkārši stāsti par to, ka pēc tā es biju ļoti man bija grūti notvert to situāciju un arī bija ļoti grūti pastāstīt mammai, jo man vienkārši bija uztraukums par viņu, tas bija lielākais, un es saprotu, ka tajā vecumā 8 gados un mums arī tā kā, mums ir maza ģimene, mums nav tā, ka mums ir liels plašs loks. Mēs īsti neko nevarēju, man bija vienkārši bail par to tālāko nākotni, tieši par mammas nākotni, jo es to nolēmu noklusēt, un nu jā, kopš 17 gadiem es to pateicu. Viņa 3 dienas negulēja, viņai bija ļoti liels pārdzīvojums, viņai bija ļoti, es domāju, ka viņa joprojām par to pārdzīvo, bet es viņu mierinu par to, ka tā bija dzīve, tā bija dzīve, ko mēs kopā izgājām, tam bija jānotiek, lai mēs gūtu kaut kādu mācību savā dzīvē citādi. Nevienmēr dzīve ir rožu dārs, un mēs zinām, ka daudziem, es domāju, ka tas nav viens tāds gadījums valstī, bet, teiksim, tas deva raksturam tādu īpašību, kā būt godīgam, novērtēt to, kas tev ir tajā brīdī, un tepat laikā saprast cilvēkus un atkal tepat laikā izprast kaut kādas dzīves grūtības. Bija daudz gana tā cilvēka dēļ parādi ģimenei sakrājušies, bija brīdis, kad mums arī gandrīz tas dzīvoklis bija uz robežas, lai mēs tur vispār paliktu, bet pienāca viens brīdis, kad mamma aizgāja projām un aizbrauca uz ārzemēm strādāt, un tas ir tas trešais dzīves periods, tā bērnība iepšu, ap 13, varbūt 14 gadiem. Viņa aizbrauca strādāt uz ārzemēm, es paliku viens, man bija jāmācās vidusskolā, man bija jāsaprot, kā dzīvot katru mēnesi, jāsaprot finansiālās puses un bija jāsaprot sava vispār vīziju, savu dzīves motivāciju, jo, kad tev sūta kaut kādu naudiņu izdzīvošanai, nu, dzīvošanai iepšu katru mēnesi, tev ir divas iespējas, tev ir pilnīgā brīvība, nu, teiksim, tu vari izvēlēties vainu, tu mācies, tu dodies uz pulciņiem, es nezinu, hobiju līmenīs darbojies un dari kaut kādas lietas, vainu ir otrs, tu eji, tusējies, dari, ko tu vēlies un izklaidējies, kā vien tu vēlies. Man bija divas iespējas, un vienīgais uzraugs, kas bija Omer Opi, kuri prātam, nu, ienāca ciemos un tā, bet es izvēlējos strādāt ar sevi, mācīties un pilnveidoties. Es sāku, man ļoti patika scenārija māksla, man ļoti patika kīno, man ļoti patika mūzika, un es tajā virzienā sāku strādāt. Un rakstot elektronisko mūziku, es sāku ar elektronisko mūziku, bet pēc tam es kaut kā sapratu, ka man gribas veidot mūzikas klipus, un es sāku rakstīt scenārijas, un brīžos, kad es redzēju to gala rezultātu, man likās, ka tā mūzika ir tā kā pavadījums kaut kādam stāstam. Un kopš tā laika, kopš 15 gadiem, es sev pateicu tādu vienu lietu, ka lai vai kā, bet es esmu tik ļoti pateicīgs par savu raksturu, par to, cik daudz man mamma ir iedevusi. Neskatoties to, ka mums bija grūti dzīves brīži, bet mums arī bija brīži, kad es dzīvoju viens. Un es viņai esmu par to pateicīgs, par to cerību, par to ticību, par to mīlestību, kas man ir bijusi. Ka es vienkārši nolēmu par sev, un arī man iekšējais sirds teica, ka man ir jādara, man ir jāsāk mācīties scenāriju mākslu un režiju, ko es arī sāku darīt, un savos 15 gados es nospraudu mērķi. Es līdz 25 gadiem vēlos nofilmēt savu filmu. Vienalga, kā tā būtu, bet uz to brīdi, bet kamēr es vēl sāku ievirzīties šajā žanrā,
iepšu komēdijā, es sāku rakstīt komēdijas stāstus un es sapratu, ka jā, es līdz 25 gribu uztaisīt savu pilnmetrāžas filmu. Lai vai kā tas notiek, lai vai cik tas ir smagi, bet es to nolēmu darīt. Mēnesi apakaļ man palika 25 gadi un mēs pabeidzām manu pirmo pilnmetrāžas filmu, kuras ceļš bija gana smags. Es esmu bezgalīgi pateicīgs komandai, pirmkārt, par to, ka viņi man uzticējās. Es esmu pateicīgs tiem atbalstītājiem, kas mums deva lietas priekš filmēšanas, lai mēs to varētu realizēt, un es esmu bezgalīgi pateicīgs aktieriem, jo šis projekts bija tāds, ka mēs viņus sākām bez finansējuma. Mums neticēja neviens līdz galam, kad mēs gājām, prasījām līdzekļus, un tā kā arī man ģimene nav neviens kino cilvēks, un visa kino dzīve, kas man ir kopš tiem 15 gadiem, tas ir pašmācības ceļš, un vienkārši arī nebija arī to līdzekļu iestāties augstskolā, līdz ar to tas viss nāca pašam. Pašam bija jāmācās caur grāmatām, caur praksi, un jā, pēdējo trīs gadu laikā esmu pabeidzis kino skolu, bet kas nav klātiena, bet tepat laikā tie pārējie 7-8 gadi bija tāds paša izaicinājums, jo cilvēki jau sākumā netic tev, ka tu kaut ko vari, visiem ir jā, protams, nu visi jau ir forši, dari to, bet nu, bet varbūt tomēr vajag kaut kādu izglītību strādāt kaut kur darbā, kur ir stabila alga vai kā citādi. Bet runājot par to filmas tapšanu, tad tas bija mans ceļš, tā bija mana izvēle. Es dzīvoju katru mēnesi. Arī neskatoties uz to, ka esmu strādājis visdažādākos darbos, es esmu strādājis ārzemēs brīžiem, bet vienmēr man ir bijis tā, ka es ļoti gribu atgriezties atpakaļ uz Latviju. Latvijā filmēt kino, es rakstu komēdijas, man gribās komēdijas. Neskatoties uz manu pagātni, tagadni, es vienmēr esmu par to, lai cilvēkiem dot to pozitīvo sajūtu, to mīlestību. Un lai katrs, kurš noskatās to manu darbu, viņam ir sava veida eiforija uz to brīdi, viņš aizmirst par savām problēmām un viņam ir kaut kāds prieks. Vismaz maz drusciņi kaut kāda ticība kaut kam citam. Un atgriežoties pie tās filmas tapšanas, mēs kopā ar komandu sākām filmēt. Un tas bija martā. Mēs bija smagi, bija tiešām ļoti smagi. Tās bija 20 dienas, ko mēs pavadījām kopā, bet mēs tik ļoti esam satuvinājušies kopā, ka tā ir vēl viena ģimene. Un runājot par ģimeni, dzīves pagrieziena punkts, viens nobija pagājušajā gadā vienā no filmēšanas dienām. Kad man aizsaulē aizgāja vecmāmiņa, kura mani audzināja, un bija brīdis, kad es sapratu, ka man šis projekts nav, es viņu nevaru apstādināt, jo tādēļ, ka es vienkārši esmu emocionāls, un man bija tas brīdis ļoti grūts, un tas bija arī, protams, forši, ka man bija blakus draugi, paziņas un tā komanda, kas mani atbalstīja, bet tā lielākā drēgnuma sajūta bija tieši filmēšanas diena, kad viņai bija bēres, un bēru dienā pēc bērēm es devos uz filmēšanas laukumu filmēt vienu no svarīgākajām ainām komēdijas filmā savā, kur tu saproti, ka tā ir komēdija, bet no rīta vēl bija cita, nu, tev bija citas sajūtas. Paldies Dievam, ka tas viss uz to brīdi bija profesionālajās sajūtās, bet pēc tam tas bija gana smagi, jo uz to brīdi arī bija cilvēks, kas it kā likās, ka atbalsta, pavisam bija cits savās darbībās, un es nosacīti paliku viens, taču
Taču komanda zināja, kad notika tāds brīdis, un viņi bija blakus. Tā kā par to esmu ļoti pateicīgs. Un neskatoties uz to, mēs turpinām tālāk dzīvot. Un kas bija cits foršs notikums filmas tapšanas laikā, mums māksla, mākslinieca aizgāja no laukuma, jo pēc pāris mēnešiem viņai piedzima bērns. Kas bija baigi forši, jauki, un tas gada notikums ir tik ļoti dažāds un ar dažādām piepildītām emocijām, ka jā, ka mēs izcīnījāmies līdz tam, un filma ir gandrīz gatava, viņai ir pirmizrāde 13. februārī, nosaukums viņai gandrīz Vecpuisis. Tā motivācija darīt šo, es teiktu, ir cieņa pret sevi, pret savām vērtībām, pret tuvajiem, pret to, ko es daru, ko es mīlu darīt. Tā ir mana dzīve. Es teiktu, es nenožēlēju neko. Es esmu pateicīgs par šo pieredzi, jebkurā gadījumā, kāda viņa ir bijusi. Tas man deva mācību, dzīves mācību, raksturu, sapratni par vērtībām un iespēju dot cilvēkiem prieku, pozitīvās emocijas un izjust brīžus un mirkļus un to, ko es rakstu uz papīra. Es tiešām esmu laimīgs cilvēks, jo man pats svarīgākais ir veselība, ir ģimene, ir forši draugi, forši paziņas, kolēģi. Es nevarēju teikt, ka es esmu nelaimīgs. Jautājums, kas ir laime, jo ja mēs runājam par mantiskajām vērtībām, dārgumu lietām un materiālām lietām, tas viss ir pēdējais plāns. Tajā nav laime. Laime ir emocijās. Emocijās un cilvēkos. Un, protams, veselībā.